Re, viss ēters ir te! Kāda ir demokrātiska valsts? Vai pašlaik demokrātijai pienākusi krīze? Šī un vēl daudzi citi jautājumi šonedēļ ir uzmanības lokā jauniešiem, kuri brīvlaiku nolēmuši pavadīt nometnē Demos uztrenē demokrātiju. Viens no tās mērķiem ir radīt jauniešos deksmi un interesi par demokrātiju sabiedriskajās un politiskajās norisēs. Nometne notiek Kuldīgas novada Īvandē. Cienījami deputāti, mani sauc Katrīna. Šodien esmu šeit, lai runātu par demokrātiju Latvijā. Rit praktiskā nodarbība, kur jaunieši paši izveidojuši lifta runas deputātiem. Tas nozīmē, ka ātri jāprot ieinteresēt un koncentrēt pastāstīt savu domu, iztēlojoties, ka laiks ir iedots tikai tik, cik vienā lifta braucienā. Katrīna ir viena no jauniešiem, kura nolēmusi skolēnu brīvlaikā piedalīties nometnē Demos uztrenē demokrātiju. Mēs sociālistiskās zinībās tikko sākām mācīties par demokrātiju un vispār par valsts pārvaldi. Es gribētu pamācīties vairāk par demokrātiju. Arī tie ir jauni draugi, jauns iespējas. Mēs vēlējāmies ar manām klasesbiedrenēm uztrenēt demokrātiju, lai mēs varam arī pastāstīt mūsu skolas skolēniem, veikt prezentācijas un izstāstīt, kā mums gāja mūsu nometnē. Nometnē pulcējušies 9. līdz 12. Klasu jaunieši no visas Kurzemes, arī no Vidzemes. Piecās dienās runājot par politisko kultūru, demokrātiju kā politisku režīmu, par Eiropas Savienību un diskutējot, vai demokrātijai pienākusi krīze. Nodarbību vadītājs ir Mārupes valsts ģimnāzijas skolotājs, iespējamās misijas absolvents Jānis Silavs. Atbildot uz jautājumu, kas ir demokrātija, ne tikai tautas vara, bet spēt paskaidrot, kas ir tās pazīmes un kas tad tur ir efektīvs. Jo tas vienkāršākais, ko pateikt, nāk karš, nāk plūdi, nāk bats, nāk krīze. Tas nav efektīvākais pārvaldes modelis, kā krīzē pieņemt lēmumus. Un 100 gudrās galvas ļoti ilgi diskutē. Mums jāsaprot, kā pilsoņiem mums jāspēj paskaidrot, kādā veidā tas tomēr varētu būt efektīvs un labs un iesaistošs pārvaldes modelis arī šādos gadījumos. Šis ir Eiropas jaunatnes gads. Eiropas komisija veikusi arī Eirobarometra zibens aptauju par jaunatni un demokrātiju. Tā atklāja, ka balsošana vēlēšanās kā instrumentu jauniešu viedokļu sadzirdēšanai izvēlētos 26% jauniešu, visvairāk 40% dotu priekšroku iesaistē studentu vai jauniešu organizācijās. Projekta vadītāja Maija Jankovska atzīst, ka Europe Direct Kuldīga pārstāvēja jaunatnes gads rosinājis pievērsties šai mērķa auditorijai. Tāpēc arī tāpus ideja par nometni. Demokrātija jau ir tās divas daļas. Viens ir tā vispārvaldes sistēma, tā otra tā tīra sadzīviskā puse, kur kādā veidā mēs ikdienā veidojam savā starpā attiecības. Vienam otru cienīt, neraugoties uz to, ka uzskat var atšķirties, ka tik daudz runā gan par mobingu, skolās ir kampaņas par to, kā pārstāt to, lai mēs viens otru apceltu. Tur es arī saskatu, ka tas arī ir stāsts par demokrātiju kaut kādā ziņā. Nometni rīko biedrība Kurzemes NVO centrs. Tā ilgs līdz 29. oktobrim. Ieva Benefelda, Lants Pešvits, Skrundas televīzija.